Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Bet zeme bija neiztaisīta un tukša. Tumsa bija pār dziļumiem, un Dieva gars slidinājās pār ūdeni. Un Dievs sacīja, lai top gaismu. Un gaisma tapu. Un Dievs redzēja, ka gaisma ir laba. Un Dievs atšķīra gaismu no tumsas. Un Dievs nosauca gaismu par dienu, bet tums par nakti. Un rīts pirmā diena. Tad Dievs sacīja, lai zeme izdod zaļu zāli, stādus, kas nobriedina sēku un augļu kokus, kas nes katrs savu sēku ar saviem augļiem. Lai zeme izdod dzīvniekus, kadu pēc savas kārtas. Lopas, rāpunis un mešu zvērš, kadu pēc savas kārtas. Un tā notika. Vakars un rīts. Sestā
Šauska bija visi viltīgākā no visiem lauku zvēriem, ko Dievs tas kungs pieradīs. Tā teicīja, vai Dievs tas kungs tiešām jums būtu aizliedzis sēst no dārza kopiem. Un sieva vēl, ka koks ir labs, lai no tā ēstu, un ka tas acīm ļoti tīkams un iekārojams to uzskatot. Un viņa ņēma no koka. Nē. Un deva arī savam vīram, kas bija pie viņas. Un tas arī ir. Tad Dievs sacīja Ādam, tāpēc, ka tu esi klausījis savas sievas balsī. Es ēdzu no šī koka, no kura es tev biju aizliedzis ēst. Lai zemē ir nolādēta tevis dēļ, tev grūti strādājot būs maize ēst visu tavu mūžu. Ērkšķi un daži, lai tev izaug no tās, sava vaidis sviedros, tev būs maize ēst, kamēr notgriezis uz zemes, jo no tās tu esi ņemts. Tu esi putekls, un vien bīžēm tev atkal būs atgriezties. Un Dievs, tas kungs sacīja. Nu, cilvēks ir kļuvis kā kāds no mums, zinādams, kas ir labs un ļauns. Bet kad tas tagad neiztieps savu roku un neņem arī no dzīvības koku un nē, un nekļūst mūžīgs un nedzīvo mūžīgi. Un debeslūga aizvējas.
Es turpmāk vairs neiznīcināšu no zemes virsus visus cilvēkus. Kā es tās darīs? Jo cilvēka sirds prāts ir jauns no mazām dienām. Un es arī turpmāk vairs neiznīcināšu visu dzīvotu radību, kā es tās darīs. Atgriezīties. Saka tas kungs. Es esmu žēlīgs. Es negribu mūžīgi dusmu. Oh,
zagādē. Un viņš skrēja tam pretim,
rita tavā kaklā un to skūpstīja. Jo šis mans dēls bija mirs un notkal ir dzīvs.